Re, viss ēters ir te! Šodien Latvijas ārpolitikas institūts sadarbībā ar Eiropas komisijas pārstāvniecību Latvijā un Latvijas Republikas Saeimu organizē ikgadējo augsta līmeņa starptautisko konferenci Baltijas Eiropas Savienības sarunas 2022 aktuālie izaicinājumi un ilgtermiņa redzējums. Un tādēļ šorīt uz sarunu esam aicinājuši Latvijas ārpolitikas institūta direktoru Rīgas Stradiņu universitātes Eiropas studiju fakultātes dekānu profesoru Andris Prūdi. Labrīt! Labrīt! Labrīt. Runājot par notikumiem Ukrainā un kara darbību, Ukrainā šobrīd rit kara 23. Diena. Tas, ko mēs redzam paralēli kara darbībai, arī šīs miera sarunas, kas notiek ik pa laikam, dažādos formātos, dažādās vietās. Vai var izdarīt kādus secinājumus, nu, teiksim, kas šajās sarunās ir paveikts un uz kuru virzienu tās virzās tālāk? Nu, noteikti, ka labāk ir, ka šīs sarunas virzās un ka mēs tomēr ceram uz to, ka tam var būt kaut kāds atrisinājums tuvākajā laikā. Nebūsim ar vienlaiks pārāk optimistiski un ideālistiski par šo, jo mēs nezinām ar tos dziļākos Krievijas un Putina nodomus, jo ir bijuši, ka šīs sarunas tikai tāds dūma aizseks ir, lai turpinātu faktisku agresiju un arī teritorijas okupāciju. Bet vienlaiks arī ņemot vērā to, ka Krievijai ir izaicinājumi ar tālāku militāru virzīšanos, skaidrs, ka arī Krievijas pusē noteikti ir meklējumi uz sarunām iziet. Un mēs arī, kā saprotam, no Ukrainas puses, tad šīs prasības kļūst tomēr ar vien piezemētākas, kas noteikti ir labi priekš Ukrainas, priekš mums kopumā. Un noteikti, ka tur ir šie te divi līmeņi. Nu, viens līmenis ir par to, kad ir jānodrošina šie te koridori, bet ar to, kā mēs redzam, ir gājis, kā ir gājis, ir tīpaši Mariupolē. Un otrs, protams, kad ir, nu, kā varētu izskatīties jau tālākā konfigurācija pašā Ukrainā, ar ko Krievija ir būt gatava, ko Ukraina būtu gatava, protams, samierināties. Nu, tad viens no lielākajiem jautājumiem šis jautājums par neutralitāti, bet ir vesela virkne arī cita Krīma, Donbass, Krievu valoda, teiksim, noteikti citi jautājumi, kas ir parādās dienas kārtībā, bet nu, ņemot vērā Ukrainas šo cīņas par un gara spēku, skaidrs, ka Ukrainiem arī ir iespējas sarunās piedalīties pietiekoši pilnvērtīgi. Ir bijuši vairāk raundi. Šobrīd, protams, tāds zināms vidutājs tajā visā ir, jāatcerās, NATO dalībvalsts. Vienīgā NATO dalībvalsts, kas nav ieviesusi sankcijas, tā ir Turcija. Nu, Turcija šobrīd ir aktīva šajās sarunās iesaistījusies, ja viņi spēja sarunāties tā kā ar abiem. Nu, paskatīsimies, kas no tā sanāks. Nebūsim pārāk idealistiski, bet nu, process vismaz notiek. Jā, tieši par Turciju arī vēlamies jautāt. Prezidents Radžeps Tajips Erdogans telefonu sarunā ar Krievijas prezidentu Vladimiru Putinu uzaicinājis viņu sarunām Turcijā kopā ar Voldemiru Zelenski. Nu, tā iespējamība šādām sarunām piesardzīgi, jā? Es domāju, jūs attieksmē jau ir atbildi. Man ir pilnīgi līdzīga attieksme par to, ka Zelenskis būtu noteikti gatavs braukt, viņš ir pats vairāk kārtīgi aicinājis. Nu, man ir ļoti grūti iedomāties šobrīd, kā Putins, nu, es lietošu vārdu, izlīst no tā savu bunkuru un aizbraukt satikties ar cilvēku, ko viņš ir nosaudis dažādos vārdos. Un tāpēc arī nu, mēs esam redzējušos te vizuālos tēlus, kur Putins sēž galda galā. Nu, tā viens šeit ļoti grūti iedomāties šobrīd, ka Putins būtu gatavs no šī galda piecelties un satikties jau daudz citādā atmosfērā. Šodien Krievijā daudzās pilsētās plānoti plaši atbalsta pasākumi. Šie nosaukums atkal apvienošanās, Krievijas atkal apvienošanās ar Krimu. Kāds ir noskaņojums Krievijas sabiedrībā vai šādi kurinot šo atbalstu kara darbībai, tas patiesi ir kaut kas, ko Krievijas sabiedrība atbalsta? Ļoti grūti precīzi pateikt, kāds ir šis sabiedrības noskaņojums un vai šis sabiedrības noskaņojums nevar mainīties no dienas uz dienu arī, ja mainās plate, ko laiž televīzijā. Vienlaiks to, ko mēs esam redzējuši iepriekš, ir diezgan pretrunīgi signāli, jo arī pirms kara, pirms Krievijas agresijas, lielākais vairākums Krievijas sabiedrības bija tā kā pret kara kā tādu. Un bija par to, kā ar Ukraiņu jāveidoja draudzīgas attiecības kā ar kaimiņu valsti. Nu, mēs redzam, ka ir pāris nedēļas vēlāk, būtībā nu, tā viņš šķiet no tām aptāvjām, ko mēs saredzam, ka Krievijas sabiedrība ir atbalstīša jebkurā gadījumā Putinam. Iespējams, ka šis te atbalsts ir pieaudzis. Un, protams, ka tāpēc nu, ir grūti izdarīt tādus secinājumus par to, kā tad Krievijas sabiedrība varētu attīstīties tuvākajā laikā. Es domāju, ka ekonomiskais, nu, es varbūt nelietotu uzreiz vārdu šoks, bet izaicinājumu kopā ar apziņu, ka ar vienu vairāk un vairāk nāk atpakaļ Krievijas karavīri zārka. Es domāju, ka tas pamazām var mainīt to svaru kaus, ka tā nav nekāda
piediņās spēcoperācija. Un tas nenoliedzami var ietekmēt, bet vēlreiz jāatcerās ir to, ka tā nav tikai Putina Krievija, tas ir arī Krievijas Putins. Respektīvi, šī te attieksme pret konfliktu, pret kādas ir Krievijas tiesības, tas ir ļoti dziļi sēdoši Krievijas sabiedrībā, tā vēlme, ka ja tev necieni, vismaz no tevis baidās, man šķiet, ka tas ir bijis un arī šobrīd ir tāds dominējošais trends Krievijas sabiedrībā. Tas var mainīties, zinām, šoka rezultātā, bet šobrīd tā vien šķiet, ka papildus vēl šie elementi, par ko es runājāt, ka tiek uzkurināts šis patriotisms, nu, tas noteikti spēlē par labu pagaidām vēl Putina realizētajai agresijai. Ķīnas vārds kara kontekstā bieži tiek locīts dažādās virzienos. Paredzēta arī Joe Bidenam saruna ar Ķīnas prezidentu Xi Jinpingu. Vai tur var prognozēt, kur tad tā Ķīnas nostāja? Nu, pagaidām it kā daudz maz ja neitrāli varētu teikt, bet kur tad varētu būt tā turpmākā Ķīnas virzība? Ķīna ir ilgā vara. Viņa nesteidzās nekur. Ķīna mērā nevis dienās vai mēnešos, bet desmitgadēs, varbūt pat gadsimtos to savu pozicionēšanos un politiku. Un jāatcerās, ka šobrīd Ķīna vēl lielāka ekonomika, pēc desmit gadiem jau mazāk nekā desmit gadiem tā būs lielāka ekonomika. Tā kā es domāju, ka Ķīnas pozīcija ir diezgan nesteidzīga un atturīga, par ko liecināja arī balstojums drošības padomē, kas varbūt bija tāds salīdzinoši pozitīvs elements. Ķīna ir savu iegūmu, savu zaudējumu. Zaudējumi ir tajā ziņā, ka viņi šobrīd tiešām ir iespiesti, tā ka viņai būtu jāizvēlās. Un viņi ir bijusi tāds, zinām, veidā kaut kur pa vidu un ar vienu un ar otru. Un, protams, ka Ķīnas ekonomika ļoti cieši saistīta ar Amerikas ekonomiku. Un tur ir jāņem vērā. Bet tajā pašā laikā, protams, ka tā vēlme arī miedarboties ar Krieviju, viņa jau nekur pilnībā nav pazudusi. Jāatcerās, ka pirms 24. februāra lielākais ASV, es negribētu teikt ienaidnieks, bet tāds strateģiskais izaicinājums ASV uztverē bija Ķīna. Nu, šobrīd noteikti situācija ir mainījusies, un tāpēc tas tandējums, es domāju, būs tāda piesardzīga virzīšanās uz priekšu. ASV brīdinās par to, ka nevajadzētu pārliek aktīvi atbalstīt Krieviju, bet tajā pašā laikā nevar pilnībā pārtraukt šīs attiecības, kur arī Ķīna saņem no Krievijas gan gāzi un naftu, un tas noteikti saklabāsies arī tuvākā laikā. Bet Ķīna būs piesardzīgi iesaistīties šajā militārajā konfliktā tieši. Un tas smājiens no Baidena puses noteikti būs. Jā, un kā jau minējām, šodien norisināsies starptautiskā konference Baltijas Eiropas Savienības sarunas 2022 aktuālā izaicinājuma un ilgtermiņa redzējums. Šīs tēmas jau arī, protams, kaut kur šajā konferencē, protams. Šis tēmas noteikti būs, un arī mums kā Eiropas Savienībai, eiropiešiem, vēlreiz, to, ko mēs esam šeit teikuši studijā, Ukraiņa cīnās ne tikai par savu brīvību, bet par tām vērtībām, kas ir visai Eiropai svarīgas, par demokrātiju, par brīvību, par suverenitāti. Un, protams, ka līdz ar to Ukraiņas tēma vai kara ēna, Krievijas agresijas ēna būs tā, ka šobrīd ir pār Eiropas arī lēmumiem. Daudz šie lēmumi ir šobrīd jāpieņem, bet kā bijušais Somijas premjers Stubbs teica, finanšu krīzē 4 gadi prasīja, lai pieņemtu lēmumus, Covid krīzē 4 mēnešus prasīja, lai pieņemtu lēmumus, Ukrainas vai Krievijas agresija Ukrainā krīzē un situācijā prasīja 4 dienas, lai pieņemtu lēmumus. Principā mēs šeit redzam arī pozitīvās iezīmes, ka Eiropa tādās tiešām dziļās krīzes un izaicinājuma laikā ir gatava fundamentāls, negribu teikt, mainīties, bet arī pielāgoties un būt daudz, daudz operatīvāk. Tā kā, jā, aicinājums ir pievienoties arī tiešsaistē skatītājs, jo es domāju, ka visi šīs te lietas ir ļoti aktuālas gan mums, gan Eiropā.